Jaunā cietuma pirmais projekts tika izstrādāts 2015. Gadā. Kopš tā laika tas vairāk kārt pārstrādāts un šis process norit arī šobrīd. Ir piemēram apvienotas ēkas, kas bija paredzētas sporta, izglītības un nodarbinātības vajadzībām. Kopumā cietuma būvapjoms samazinās par vairāk nekā 6000 kvadrātmetriem. Pirmkārt ir mainījušās prasības ieslodzim vietas funkcionalitātei. Otrkārt ir mainījušās tehnoloģijas. Mainījusies droši vien ir arī tā filosofija kaut kāda par šo laiku, jo labs laiks ir pagājis. Projekta pārstrādē iesaistīti aptuveni 100 projektētāji. Pašlaik jau daļēji pabeigta atklātā tipa cietuma un administrācijas ēkas celtniecība. Objektā šobrīd strādā aptuveni 50 celtnieku, bet nākamgad, kad tiks sākts darbs pie dzīvojamajiem korpusiem, viņu skaits sasniegs apmēram 400. Tehnoloģiskās nianses, kas varētu būt specifiskas šāda tipa ēkām, būvnieks gan neatklāja. Šis jautājums tas, kur es jums neatbildēšu pēc būtības, bet tās prasības, ko mums izvirza pasūtītājs, mēs viņus ievērojam un viņas ir šajās visās konstrukcijās un ēkās paredzētas. Tiesu namu aģentūras pārstāvja aizkadrā gan atzina, ka būvniecībai tiekot izmantoti īpaši materiāli, lai ne grīdā, ne sienās, ne griestos nepieļautu pat vismazāko spraugu, un tajās nebūtu iespējams izurbināt caurumus. Arī santehnika tiek vilkta īpašā trajektorijā, lai pa to, piemēram, no vienas kameras uz citu nebūtu iespējams nogādāt zīmītes vai narkotikas. Cietumā kompleksā pēc tā pabeigšanas būs sporta zāle, kuru ieslodzītie varēs apmeklēt noteiktās stundās saskaņā ar dienas režīmu, kā arī vairāki āra pastaigu laukumi, būs pie zemes un uz dzīvojamo korpusu jumtiem. Šeit būs diezgan askētiskas kameras, bet komforts būs tajā, ka tās nebūs lielas pārapdzīvotas, bet tās būs divvietīgas kameras. Ar katrā kamerā būs sanmēzglis ar dušu, tā kā personīgā lietošana varēs lietot bez ierobežojuma, jo šobrīd vecajos cietumos divreiz nedēļā ir atļauts apmeklēt dušu ar administrāciju, mēs vedam uz dušu un atpakaļ, un viss šeit tādā ziņā komforts un ka basēnu viennozīmīgi nebūs. Latvijā pašlaik ir 9 ieslodzījuma vietas un 6 no tām ēkas ir vairāk nekā 100 gadus vecas. Infrastruktūra kopumā ir fiziski un morāli novecojusi. Aprēķini liecina, ka lai visus ieslodzītos varētu izmitināt mūsdienu prasībām atbilstošās telpās, ar šo vienu jauno cietumu Latvijai nepietiks. Tas tomēr ir naudas resursu jautājums, jo uzbūvēt drošu cietumu, protams, ka maksā lielu naudu. Mēs šobrīd investējam šajā cietumā, mēs zinām, ka mums ir nepieciešams vismaz vēl viens, bet tas ir tuvākās nākotnes jautājums. Jauno cietuma kompleksu plānots pabeigt būvēt līdz 2025. Gada septembrim. Tas būs paredzēts 1200 ieslodzīto izmitināšanai un tajā strādās aptuveni 400 cilvēku. Cietums valstī izmaksās gandrīz 26 miljonus eiro. Argots Pakalns, Dāvids Birulis, TV Kurzeme.